Skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas. Noskaidro. Melu detektors. Labdien! Krievijas pilsoņu skaits Latvijā pēdējos gados ir pieaudzis. Par cik? To saskaitīs Nacionālās apvienības deputāta kandidāts Edviņš Šnore. Intervijā žurnālam Sestdiena viņš saka. Latvijā kopš 2009. Gada, tātad kopš vienotība ir pie varas, Krievijas pilsoņu skaits ir pieaudzis par 60%. Dati rāda, 2009. Gada sākumā Latvijā dzīvoja aptuveni 30 tūkstoši cilvēku ar Krievijas pasi. Tad šī gada sākumā jau 49 tūkstoši. Tas ir par 61% vairāk. Ļoti iespējams, ka šis skaitlis ir lielāks, un Latvijā dzīvo cilvēki, kas slēpj Krievijas pilsonību. Viens no iemesliem varētu būt tādēļ, ka Latvijā nav atļauts vienlaikus būt gan Krievijas, gan Latvijas pilsonim. Lai gan likums liek ziņot, ja cilvēkam ir vēl kāda pilsonība, ne visi to dara. Taču pieejamā informācija liecina, ka Krievijas pilsonību galvenokārt pieņem Latvijas nepilsoņi. Viens no iemesliem, lai saņemtu Krievijas pensiju. Šogad maijā Krievijā pieņēma likumu, kas daudz vieglāk ļauj iegūt tās pilsonību. Īpaši tiem, kuri paši vai viņu radinieki dzīvojuši bijušajā PSRS. Tātad arī Latvijas iedzīvotāji. Jaunākie dati uz 1. Jūliju rāda, ka šogad pirmajā pusgadā Krievijas pilsoņu skaits Latvijā pieaudzis vēl par 3000. Secinājums. Edviņš Šnora nav kļūdījies faktos. Skaitļi varētu būt pat vēl lielāki, ja būtu zināms, cik Latvijas iedzīvotāji, gan pilsoņi, gan nepilsoņi, nepasaka, ka viņiem ir Krievijas pilsonība. Ja gribat redzēt mūsu aprēķinus un informācijas avotus, meklējiet LSMLV un 5LV Facebook lapā. Skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas. Noskaidro. Melu detektors.